Šodien mūsu tēmats ir debesīs slimība vai Dieva pārbaudījums. Un risināt šo jautājumu, meklēt atbildi uz šo jautājumu, kā šķirt vienu no otra, palīdzēs mums četri eksperti. Un tie ir mūsu eksperts psihiatrijas jomā, ir dakteris Elmārs Tārauds, Tīries psihiatrijas un narkoloģijas centra, ambulatorā centra pārdauruma vadītājs un Biedrības psihiatru asociācija valdes priekšsēdētājs un Veselības ministrijas galvenais eksperts psihiatrijas jomā. No tur mūsu eksperti ir Ilona Krone, kurai iegūsi doktora grādu klīniskajā psiholoģijā, ir sertificēta klīniskā psiholoģija un kognitīva behaviorālā terapeita un schēmoterapeita, kura strādā arī tajā pašā iestādē kā psiholoģija, psihoterapeite, strādā gan individuāli, gan grupās un vada arī depresijas pacientu grupas. Tad mums ir divi eksperti teoloģijas jomā, tas ir Latvijas evaņģēliski luteriskās baznīcas mācītājs Krists Kalniņš, Viņa draudze ir svētās Ķertrūdes draudze, un viņš vada arī Latvijas evaņģēliski luteriskās baznīcas jauniešu centru. Un otra eksperta teoloģijā ir māsa Sofija Irēna Šņanska, kas ir bērniņa Jēzus karmelīšu kongregācijas locekle un mūsu institūta docētāja un pasniedz studiju kursus morāla teoloģijā un katehētikā. Un mēs arī šo pasākumu organizējam ļoti ciešā sadarbībā ar mūsu otru augstskolu, Rīgas Teoloģijas institūtu un starpdiecēšu garīgo semināru, kura rektors ir priesteris Imants Mardeckis. Un māsu Sofija strādā arī šajā seminārā kā docētāja. Un mūsu diskusiju vadīs mūsu arī ārzemju docētāja, lektore klīniskajā, reliģijas un pastorālu psiholoģijā māsa Inese Lietaviete, kurā arī ir klīniskā psiholoģija un kognitīva behaviorālā terapeitā mācībā, garīgā līdzgaidniece un arī jauniešu grupu vadītā. Došu vārdu māsa Inese. Mums ir patiesi prieks šaut redzēt ir daudz sejas. Tas nozīmē, ka mēs esam atvērti šai diskusijai. Depresija, slimība vai Dieva pārbaudījums. Es aicināšu dakteri Tārauda ievadīt mums šajā tik skumnī, bet nozīmīgajā tēmā. Labdien! Sēdēju, ja galda nekas jāsāk, man runāja, vai Dievs. Tāpēc būtu vietā tas. Mēs ar Ilonu tikko sačekstējāmies, ka nebijām gaidījuši tā rezultāžu, nekas, ka tas būs tāds mazliet, nu kā lai saka, tāds kamera stila pasākums, bet uzvērtas, ka tas ir ļoti tāds plaši apmeklēts un aktuāls pasākums. Tagad domājās, es pareizu. Pareizā prezentācija nav planējot tā. Ziniet, pirms es sāpšu, jāsaka tā, ka strādājot diezgan gadus ar gan depresijas pacientiem, gan šizofrēnijas pacientiem, gan trauks ar pacientiem, gribu domāt, ka tas ir gan, ka šīs problēmas ir gan reizēm veselības traucējumu, reizēm tas sasniedz arī kaut ko tādu, ko varētu saukt par slimības intensitāti. Un pa laikam gribas domāt, ka tas ir kaut kādā nozīmē arī Dieva pārbaudījums vai Dieva sots. Jo reizēm vienam cilvēkam ir tikai kā tiek daudz problēmu, ka grūti saprast, kāpēc tam vienam tas ir uzlikts. Un reizēm citam, pamēram, tas sākums kaut kādām veselības problēmām ir ļoti smags, tas viss ļoti viegli atrisinās. Jo, nu, liekas, ka tā augstākā vai varbūt arī iejaucās šajā procesā.
ārstējot bipolāros pacientus, kur tās garastāvokas vārstības ir uz augšu un uz leju, viļņiem, un pa laikam es ar pacientiem runāju, ka Dievs būs lēmis, tad tā mani beigsies. Jo es varu pa laikam dot vai nedot tādas vai citas zāles vai kāds vai citas psihiatriskās rehabilitācijas metodas, bet nu, kā Dievs ir lēmis, tad tā fāze beidzās savā. Par depresiju. Nu, ekonomiskā depresija, man šodien no rīta depresija, vai ne? Mums visiem depresija, latvieši vispār ir depresija, vai ne? Šis termins droši vien tiek lietots ārkārtīgi plaši un ar dažādām nozīmēm. Nu, nekad es būšu nu, ar kādā mērā kompetenci runāt par veselības lietā. Kāpēc ir ārkārtīgi nozīmīgi runāt par šo problēmu? Jo Latvija ir viena no top 3 valstīm Eiropā, jau pasaulē mēs nesam trīniekā, bet Eiropā noteikti saistībā ar pašnāvībām. Ja autoceļu meridienos iet postā kā 150 cilvēku pa gadu, tad pašnāvībās kā 360, 380. Vai jūs esat ievērojuši, cik ir reklāmas par autoceļu negadījumiem un cik ir informācijas sabiedrībā par psihisko vai garīgo veselību, kā mēs viņu nesaukt līdz ar to. Viņš vien par maz par to runāt nav nekad. Depresija klīniskās formas. Man mūsdien šeit pie šīs vietas, kuras iesaukam skolotāju profesoru Cāmu, kas tikko dabūja balvu par mūžu ieguldījumu medicīnā. Viņš kādreiz man teica, ka viņš vācu grāmatu aizvacījis, ka ir 57 depresija veidi. Es vienmēr tajā atvainojos un saku, es nezinu, 57. Bet tāpat laikā, tomēr šeit varētu būt dažādas situācijas, kā no medicīniskā viedokļa, gan arī no sociālā, viņš ir gan no teologiskā viedokļa. Nav skaidra kritērija joprojām, neskatoties uz to, ka tuvojās starptautiskās slimību klasifikācijas 11. pārskats, tas ir tāds kritērija uzskaitības par dažādiem veselības traucējumiem. Tomēr tik uzskatīts, ka šī kritērija pārāk vispārīga un bieži vien mums nedod skaidrs atbildes par diagnozi, tā depresija kā slimība. Un ir tikko kardiologam lecīt, tad profesors Kalvels izcils internists kardiologs, un es teicu, ka nu, ko te jūs psihiatri nevarat analīzes atrast, nu, kur tā vajag aparātus analīzes, lai būtu skaidrs? Es saku, nu, joprojām nav. Tātad dažādas izpratnes par cēloņiem, to par to parunāsim. Protams, ārkārtīgi pretrunīgi skatījumi ir uz depresijas atpazīšanu arī un uz ārstēšanu. Un tā vien šķiet, ka šai sabiedrībā visi zina, kā ārstē psihiskas vainas. Nu, noteikti viņas un arī ārstēt un ārkārtīgi pretrunīgi tas viss ir. Pavisam īstenībā diezgan veca bilde, bet šo mēs gatavojām, tad, kad bija Pasaules veselības organizācijas psihiskās veselības diena, kas veltīja depresijai, mēs mēģinām pievērst mūsu nu, ierēdniecības uzmanības depresijas problēmu, jo faktiski mūsu slimību nu, psihisko traucējumu reģistrā ir kādi 8-9 tūkstoši tikai depresijas pacientu. Un kad sāk veikt epidemioloģisku pētījumus, un tāds tiešām ir noticis, ka uz vecām vadībā, kas ir psihiatrijas narkoloģijas kapelis vadītājs, tad tomēr izrādījās, ka apmēram tie paši 7%, kas Eiropā, tie ir Latvijā. Šai brīdī ir pietiekami smaga depresijas simptomātika, ka viņiem pat nepieciešama palīdzība. Un tad, izveidojot divas piramīdas, paskatoties, kādas zaudējumi sabiedrībai, nes pašnāvības un zaudētie darba gadi, produktivitātes zudums un cik tad ir kaut kā tērēts uz veselību izrādījās, ka nu, tās ir tomēr milzīgas summas. Un ja pārreitina tos 6-7%, tie ir kaut kāds 110 tūkstoši iedzīvotāji Latvijā, kam ir nu, ar depresiju saistīgas problēmas. Varbūt viņas ir dažādas intensitātes, varbūt, ka visiem patiešām nav jāiet pie psihiatra, bet jau kādā gadījumā šo cilvēku ir daudz Latvijā. Viena no manām bildēm lekcijās par
piedodiet par 2010. gadu, bet jāmanāk nav Eiropā epidemioloģiskā lielā pētījuma šobrīd vismaz. Šeit var redzēt, kādi ir vispār biežākie psihiskie traucējumi. Ja mēs skatāmies no apakšu šo diagramu, tad ar dažādu trauksmes veidi ir visbiežākie, kur cilvēkiem nepieciešama palīdzība apmēram 14%, bezmiegs 7%, depresija turpat 7%, tad ir vecuma plānprātība vai demens, uzmanības deficīts, zinās somatoformija, traucējumi veģeto distonija. Nu, tā izskatās apmēram Eiropas konteksts par dažādām. Ja mēs paskatāmies, kā dažādi psihiski un neiroloģiski traucējumi ietekmē darba spējas, tad depresija ir pirmā vai otrā vietā izrādās, saistībā ar psihiskām un neiroloģiskām vainām. Prognozes tiek izteikts uz 20. gadu, prognozes jau ir izteikts arī uz 30. gadu, ka faktiski depresija būs viens no svarīgākajiem, ja smagākajiem jautājumiem saistībā ar izmaksām, ja tādu ekonomisko slogu sabiedrībā. Cēloņi. Gēni, ārējie faktori, psiholoģiskie faktori, tas ietekmē izrādās mūsu smadzeņu struktūru, smadzenes sāk darboties nepareizi. Tad ir bieži vien arī kaut kādi palaidē mehānismi, tie ir kaut kādi biežāk sadzīves stresi, biežāk kaut kādi pārslodze, varbūt arī kādā terapeitiska slimība, un sākās jau psihiski traucē tādi vai citi. Es nevēju saprast, cik man sarežģīti šo slaidu vajag par dažādiem etioloģiskām teorijām, bet šeit ir citiem vārdiem tas pats, kas iepriekšējā slaidā. Piedzimst cilvēks, kuram ir bieži vien zināma gatavība, vai viņi vienmēr realizēsies dzīves laikā, droši vien, ka nē. Tomēr, ja ir tuviem radiniekiem depresija vai arī citos gadījumā šizofrēniskā aspekta traucējumi, vēl cita traucējumi, protams, tie riski ir augstāki, par to īsti neviens medicīnas apmaiņās nešaubās. Kādēļ es runāju par to, ka depresija ir, kā teikt, neirodeģeneratīva slimība, vai arī tieši pretēji, ka depresija slimība, kas ir saistīta ar smadzeņu attīstības īpatnībām. Iespējams, ka paralēli ir tādi procesi. Ir daudz publikācijas starptautiskā medicīnas presē par to, ka smadzeņu struktūra cieš. Un visvairāk viņi cieš tomēr no tiem faktoriem, kas ir saistīti ar trauksmi un ar stresu, un tur ir tāds hormons, kortizols, varbūt kādreiz ir dzirdēts, virsnieku hormons, kas izdalās pie stresa. Un tas ir viens no tādiem vadošiem faktoriem, kas tad īstenībā arī smadzeņu struktūru bojā traucē. Un ja ir ilgstoši šāda negatīva ietekme uz smadzenēm, tādā gadījumā smadzenes sāka darboties aplami, nervu šūnas kļūst. Nepilnvērtīgāk sliktāk savstarpēji komunicē un tādēļ sliktāk regulē veselību kopumā. Visa veida vārdarbība – emocionāla, psihiska, seksuāla, īpaši bērniem, kas traucē tālāk smadzeņu attīstību, īpaši pusaudžu vecumā krīzes, kas netiek pareizi atrisināts. Visā dzīves garumā, ja ir dažādi ilgstoši stresori, tie, protams, paaugstina riskus uz visām psihiskām vainām, pirmdiet, arī uz terapeitiskām vainām, arī uz neiroloģiskām vainām. Un šajā gadījumā uz depresiju, un tad jau ir arī dažādas smadzeņu struktūras nepilnvērtīgas kaut kādā nozīmē, nepietiekami tā saukā serotonīna sistēma, noradrenalīna sistēma, dopamīna sistēma, smadzeņu plasticitāte, spēja atjaunoties no pietiekami. Un tas, protams, viss, zinām, mērā ir saistīts ar depresiju no tāda bioloģiskā skatījuma. Slimību vai traucējumu es mēģināju tā vienkāršot, mazliet šo te bildīt. Ziniet, varbūt, ka tāda svarīga ziņa, ko vajadzētu paņemt, ka depresija vienmēr nav slimība. Depresija ik pa laikam arī ir reakcijas apkārtiem notikumiem, kas ir pārējoši. Reizēm depresija ir kā, vismaz mediķi par to daudz runā,
neveiksmīgi, nu, reakcija uz neveiksmīgu ārstu pateikt frāzi. Nu, piemēram, tev ir droši vien vēzis un tu drīz nomirsi. Nu, droši vien tas, var šo pašu jautājumu var pateikt arī, nu, šo apgalvojumu var pateikt saudzīgāk, piesardzīgāk, izvērtējot cilvēku personību un tādā veidā no šo depresīvo reakciju nepanākot. Bet, tomēr, klasiski, vēl pirms 100 gadiem bija tāds izcils psihiatrs Krekelīns, kas arī Tartu universitātē strādāja, tāda grība, nu, šie dalīja divās lielās slimību grupās, un tas bija, nu, būtībā maniakāla depresīvā psihozes toreiz, un viena no šiem formām bija depresija pie šīs MDP saucamās, un mums bija šizofrēniskā aspekta traucējuma, kas toreiz saucās savādāk, kāda mēncija prekluks, jo pagrīnā plānprātība. Nu, nekas jau nav mainījies, jo projām ir apmēram 10% populācijā cilvēka ar depresiju kā slimību, un saucējām bipolāru traucējumu jau apmēram 1% populācijā. Šizofrēniskā spektra traucējuma arī, nu, tie ir reti salīdzinoši, nu, arī 1%. Vispār, es pateicu 10%, nu, tā populāra mēnes teikt 10-20%, un es kāpēc sievietēm tos 20 saka, nu, varbūt uz pārskilu. Nu, ielikt pavisam ātri algādājumu, ka ir normāla sēra reakcija. Mums ir normāla sēra, un stuvinieku zaudējumu gadījumā, reizēm, ja palas literatūra par sēra reakciju, to mēdz paplašināt arī, teiksim, uz nokļūšanas slimnīcā vai vēl kaut kādiem apstākļiem. Bet tomēr lielā vairumā, arī varbūt, kur pastrādi konsultanti var nākt talkā, nu, tas notiek reāli, tā ir notiek. Sēru, pārvarēt sēru reakciju, tas noteikti ir nu, piedalēt arī visu mūsu cilvēku uzdevumu saviem tuviniekiem palīdzēt, bet noteikti ir pastorālais konsultants ikdienā strādā šiem traucējumiem, un šī nav vērtējuma kā kliniska depresija, šī reakcija uz tuvinieku zaudējumu, kurā brīdī sēru reakcija kļūst par ieilgušu vai kronisku sēru reakciju, kurā brīdī ir jāsāk domāt par nu, par varbūt kādu medicīnisku vai psihoterapeitisku palīdzību, nav skaidrs robežas par to. Nu, pieminētā klasifikācija SSK-10, diezgan sausa viņa ir īstenībā, vairāk kā 2 nedēļu periodā, cilvēkam ir bez iemesla nomāks garstāvoklis, nav interešu spējas uz prieku, nogurdināmība, enerģijas trūkums, un tās vēl tie depresijas mazie simptomi, ko tur var redzēt, tāds pārmērīga vainas sajūta, cenas pašvērtējums, suicidālas domas un uzvedība, gausa domāšana, gausas kustības, pazemināt seksuālā vēlme un tā tālāk. Nu, šādi ir kritērija. Ja kādam piekdienas nomakarnē liekas, ka ir depresija, es ieteiktu mājaslapā depresija LV, un tur var aizpildīt šo te starptautiski atpazīstamo testu, kuru mēs arī mēģinām sākt biežāk izmantot, tas ir pašvērtējuma tests, kur īstenībā ir uzskaitīt gandrīz visi tie paši kritēriji. Nu, tad tāda skaitliskā izteiksme reizim cilvēkiem ir vieglāk saprast, ka viņš runā ar ārstu, tad beigās ārstam pārmet, nu, ko tad kāds noteikti to diagnozi. Nu, ja cipar jūs pasaka, ir tomēr, ja? Nu, tad ir tāda iespēja. Nu, pārgacot uz priekšu, ko tā var darīt ar depresiju, nu, divu lielu varjus, ko valstās depresijas ārstēšana, medikamentozā palīdzība un psihoterapija. Apkārt tam ir dažādas citas metodas, gan fiziska aktivitāte, gan dzīvesveida pārmaiņas, gan auga līdzekļi, gan netradicionālās terapijas metodas. Un tad es atļauju tādu vēl vienu gaišu zaļu tādu, kas tas struktūras. Ja zināt, nu, ir metodi bez ir kādiem pierādījumiem, bet, nu, ir ļoti daudz cilvēku, kas tiešām, nu, grib palīdzēt, ka viss ir esot ar medicīnas pierādījumu tam nav. Pavisam īsi psihiatra asociācija izstrādājusi depresijas vadlīnijas, mēs došiem kaut kur internetām var atrast, un vairāk mēs šobrīd strādājam pie tādiem valstīs atzītiem algoritmiem, kas Latvijā būs kā, nu, negluža likuma spēku, bet tomēr. Nu, depresija tā kā visur pasaulē, tas īstenībā, ja mēs balstamies uz starptautisku pieredzi arī savu rekomendāciju ieviešanā, un ir tāds NICE,
National Institute of Clinical Excellence, kas Latvijas varētu būt klīniskās ekscelences nacionālais institūts. Jā, var internāt ar šīs vadlīnijas. Nu, mēs uzņēmām valstīmies ir pavisam jauna redakcija vēl no projekta versijā. Nu, īstenībā ar vienu vairāk īsumā paliek psihoterapeitiskās rekomendācijas, veselīgi dzīvesveida rekomendācijas. Viņas ir nosauktas diezgan dažādos sarežģītos terminos, tā kā piemēram zemes intensitātes psihosociālās intervences. Bet, nu, jebkurā gadījumā šis īpatsvars dažādām psihosociālajām intervencēm pieaug. Neteikšu, ka medikamentu loma samazinās, bet medikamentu paliek uz to smago depresijas galvenā. Un tad pavisam īsti, turkot tās vidēji smagās un smagās depresijas, kognitīva behaviorāla psihoterapija, ar ko ir Ilona pastāstījis, un, protams, medikamenta antidepresanta, par ko ir milzums aizspriedumu sabiedrībā, bet īstenībā es domāju, ka viņi patiešām pārspīlē. Un tad noteikumam, paldies Dievam, ka mainās attieksme. Šis gads ir pasludināts no veselības ministrijas arī kā psihiskās veselības, jo mēs pat dabūjām vairākas balvas, nezinu, vai tiešām labi strādājam, vai tā avansā mums piešķīrši. Bet, jebkurā gadījumā, es domāju, ka ar vienu vairāk iesaistot dažādu specialitāšu cilvēkus mūsu dienas stacionārā darbā, mēs panākam vien labāks rezultāts un tādu pieņemamāku attieksmi pret šiem traucējumiem. Un varbūt vēl pēdējā līmenī es tā jocīgi uzrakstīju, depresijas pacienta ārstēšana pamatā ir multiprofesionāla pieeja. Ar to uzsver tomēr uz profesionāli. Nu, būtu labi, ka mums visiem būtu pietiekami augstas kompetences un mēs spētu gan sadzīvēt saviem tuvējiem palīdzēt, gan arī profesionāli spētu profesionāli palīdzēt nu, situācijās, kur mēs to varam. Jā, un noteikumā izskatās, ka 1. aprīļa veselības aprūpē tiek iepludināta diezgan liela nauda, lai parādītos klīniskie psihologi, psihiatriskā aprūpē gan stacionārs, gan arī ambulatori, tiek stiprinātas multiprofesionālās komandas, tā kā es domāju, ka nu, šobrīd liekas, ka mums viss iet uz gaismu. Paldies! Sešķīs paldies, tēvā, par jūsu profesionalizāciju, par šo ļoti vērtīgo ieskatu un arī par cilvēciskumu, jo sabiedrībā bieži vien saka, ko ārsts tev nestāstu, bet jūs mums visi izstāstījāt. Paldies! Arī paldies par šo norādi, ka tu varētu darīt pastorālī konsultāti, kuri mūsu vidū šeit zālē sēž un klausās. Tā kā mūsu institūts pievērš ļoti lielu vērību integrācijas jautājumiem, tagad mēs vēlētos dot vārdu mācītājiem visam Kalniņam. Ieklausīsimies garīgā skatījumā uz depresiju un ar līdzīgiem fenomeniem. Labs vakars visiem! Jā, tad, kad mums atsūtīja e-pastu vēstuli un es izlasīju visus kolēģus, kuri būs lektori šajā konferencē, ne seminārā, jā. Es domāju, es pilnīgi noteikti nekvalificēju zem vārdu eksperts, mīļie draugi. Es esmu pilnīgi pārsteigts, ka es esmu uzaicināts šeit, bet varbūt tas, ka man ir 18 gadu pieredze kalpošanā, pastorālajā kalpošanā kā mācītājiem, tad es varbūt varu pateikt kaut kādas dažas lietas jā, no savas pieredzes. Un, jā, jūs ziniet, ir tāds teiciens, ka no slimības nemirs, vai ne, no tādas slimības nemirs, no tādas slimības nemirs, bet patiesībā mēs redzam, ka no depresijas cilvēki, ja ne no depresijas, bet depresijas slimībā esot, nonākot, cilvēku dziļā depresija izdara pašnāvību un cilvēku mirst, un arī manā
Ja jūs pazīstat tādu kursu, ja ciklu Eneagramu, pazīstat, kas tas tāds ir, ja, par tādu dzimtas izpēti un par dzimtas koku, par dažādiem garīgiem, fiziskiem traucēm, nu, tur ir ļoti daudz, kā mēs varam pētīt dzimtu, ja arī manā dzimtā ir tā, ka manas mammas māma izdarīja pašnāvību, tad, kad viņai bija 48 gadi, un visdrīzāk, ka tas notika tieši depresijas iespaidā, un tad, kad mēs eneagramā, piemēram, skatāmies un redzam dzimtas svētības un lāstus, tad mēs redzam, cik ļoti tieši manā dzimtā, skatoties uz augšu šī cilvēka nāve, cik ļoti dzimt viņa iespaido, vai jau visu mūsu dzimtu tālāk uz tālākajām paudzēm, jo tas jā, izraisīja manas mammas dzīvē, mūsu dzīvē, un spēcīgi iespēja, tāpēc mēs depresiju varam skatīties ļoti dažādi kādā veidā tā ietekmē, un viņa noteikti, cilvēka dzīves, un viņa noteikti nav, neietekmē tikai vienu paudzi, bet viņa ar visu notikumu var ietekmēt milzīgas paudzes uz leju, un tādēļ tā ir ļoti, ļoti nopietna problēma. Man jāsaka, jaunā pastorālajā kalpošanā, faktiski, jā, es tā mēģināju kopsavilkumu taisīt kopā, ka depresijai ir sava seja, depresijai ir savas drēbes. Depresija var atpazīt pēc tā, ka cilvēks ienāk, pēc tā, kā viņš izskatās un kā viņš, es gribēju profesionāli to arī piekritīs, bet vismaz man ir tāds sajūta, jā, tas cilvēks stāvs, sakūpušie plec, pilnīgi neko neizsakošās seja. Skatiens, kas ir sastīnas sarunas, kas tiek pārtrauktas un pazūda pavedieni, ir tādi jā, priekš manas simptomi, kas norāda, ka cilvēks ir depresijā. Un tas, ko es esmu mācījies šajās kalpošanas gados, ka, protams, ir ļoti svarīgi, un es domāju, Latvijā vēl jo vairāk, man liekas, lēnām mēs to sākam praktizēt, ka palīdzība cilvēkam jāveic ir kopīgi, ir tā holistiskā palīdzība, kur mēs nevaram atšķirt cilvēku ķermeni un cilvēku dvēseli un cilvēku garu vienu no otru, un ja mēs gribam efektīvāk palīdzēt šiem cilvēkiem, viņiem ir jāsaņem visa veida palīdzība. Un jā, man jāsaka, mums kā ticīgiem cilvēkiem ir vairāki tādi, ja varētu teikt, aizspriedumi baznīcā, kas ļoti ilgi ir dzīvojuši, un ar ko ticīgi cilvēki ļoti bieži noder sev ļaunumu ar to, ka viņi nemeklē palīdzību, ka domā, ka man ir, nu tas droši ir ne tikai ticīgiem cilvēkiem, bet vismaz tādā manā pieredzē ļoti bieži ir bijis tādi ticīgi cilvēki, saka, nu, viņi atnāk kaut kādā jau pēdējā brīdī, un viņam ir licies, ka viņam pašam ir ar to jātiek galā. Un es domāju, mums kā mācītājiem, arī kā jau mēs dzirdējām, kā dakteris teica, ka šī depresija un viņai ir dažādas pakāpes un dažādas pazīmes, un ir tās, kas, piemēram, strādē kā cilvēki apmēram 10 gadus, jā, kuram ir dažādas depresijas pazīmes, un ir kaut kādi brīži, kuros likās, ka mēs tiekam uz priekšu, ir kaut kādi brīži, kuros likās, ka viņš regresē un krīt atpakaļ, un man kā mācītājiem bija ļoti svarīgi, ka es varēju arī viņam ieteikt apmeklēt psihoterapeits, apmeklēt psihologus, kas var palīdzēt, tā kā man liekas, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs arī kā ticīgi cilvēki uzticamies ārstiem, arī ārsti ir dievdot, arī gudrību, ko viņi ir atklājuši, iemācījušies, ir dievdot, un mums ir jāpalīdz cilvēkiem saņemt šo kvalitatīvo palīdzību no dažādu veidu ārstiem. Tieši tāda pat attieksme ir arī pret zālēm, kad cilvēki baidās lietot, piemēram, antidepresantus, bet man, piemēram, pārliecība ir tāda, ka mums ķermenim ir jāpalīdz, ja mēs netiekam ar galā ar šiem simptomiem, ar visu nomāktību un tā tālāk, un tas jau ir dienu no dienu, mēnesi un gadu, mums ir jāpalīdz ar zālēm, mēs varam zāles lietot, un fizioloģiski jādod sev tas, kas ļoti bieži krīzē mūsu ķermenim, šajā slimības krīzē mūsu ķermenim pietrūks.
kā mēs varam darīt, varbūt palīdzēt. Un, protams, jāsaka, citais gribēju tādu interesantu lietu. Mums arī bija viens mācītājs no Amerikas, kuram no 5 gadu vecuma, kā viņš pats saka, ir krīze, un vēl joprojām viņam ir tagad, man liekas, vairāk, man liekas, pie 80 vai 75, viņš vēl joprojām lieto zāles, un viņš stāstīja, kā viņš cauri savai dzīvei ejot, kā viņš ar šo slimību ir cīnījies par savām uzvarām un arī, protams, par zaudējumiem, ko tas ir atnes. Viņam ir ļoti palīdzējis, viņš stāstīja, cik viņam ļoti palīdzējis mākslas terapija, viņš brīnišķīgi spēlēja klavieres un faktiski 50 gados sāk tikai gleznot un šobrīd ir kļuvis par mākslinieku. Un jāsaka ļoti interesanti, tad, kad es ieliku Facebookā sludinājumu par to, ka mūsu baznīcā būs tāda tikšanās, es saņēmu no viena mācītāja tādu komentāru, ko es gribēju vienkārši jums nolasīt. Tādēļ, kad man liekas, ka tas arī kaut kādā veidā izteica vien domāšanas veidu, kā mēs mācītāji droši vien priesteri un arī kādu cilvēku baznīcā domājam vispār par depresiju. Un šis mācītājs tad komentēja šo aicinājumu apmeklēt šādu semināru šādā veidā. Depresija ir tikai viena no pēdiņās oficiālajām un pēdiņās likumīgajām atlaidām nepareizai garīgai dzīvei. Tagad to nevis izdzīvo un atstāja grēksūdzē, bet padara par publiskas liecības slavu, nesaprotam, uz ko iedrošinot citus. Vai nav svētīgāk runāt par tās profilaks nekā līdzjūtības cienīgu normu? Un es, protams, piekrītu, ka par profilaks ir jārunā, bet, ziniet, man pašam liekas, ka ir tik ļoti svarīgi, ka mēs runājam par to, par depresiju, ka mēs vispār Latvijā mācamies runāt un atklāt un atzīt, ka mēs, jā, ka mēs slimojam, ka mēs slimojam, ka mums ir dažādas krīzes, mums ir garīgas krīzes, un ka mēs, kā ticīgi cilvēki, ejam cauri, mums ir savi resursi, mums ir, protams, Dievs, kam mēs ticam, mums ir baznīca ar visiem tās palīdzošajiem žēlistības līdzekļiem, ar grēksūdzēm, ar dažādām rekolekcijām un tā tālāk un tā tālāk, bet mums ir arī, kā jau es teicu, medicīna, mums ir psihologi, psihiatri, kas arī mums var palīdzēt izprast cēloņus, lai mēs ar tiem labāk tiekam galā. Starp citu, jā, arī varbūt šodien domājot par depresiju un par cēloņiem, man pēdējā laikā ir ļoti bijis jādomā arī par to, kāpēc mēs kā ticīgi cilvēki baznīcā nevis aizējot no dievkalpojumu jūtamies nu, tādi priecīgi, pacelti, iedrošināti un stiprināti, bet cilvēki pēc dievkalpojumu aiziet tieši tikpat nomākti, tieši tikpat skumji vai vēl kā mēs varam teikt jaunā. Man liekas, ka šeit mums arī kā darīdzniekiem un vispār kā ticīgiem cilvēkiem ir jābūt uzmanīgiem tas, ko mēs vispār sludinam un kā mēs saprotam evaņģēliju. Jo, diemžēl, man liekas, ka Latvijas teoloģijā, es nevaru runāt par citu baznīcas teoloģijām, bet arī par luteriskās baznīcas teoloģiju var runāt, mēs ļoti daudz sludinam un cilvēkiem ticībā, kā mēs varam teikt, evaņģēlisko bauslību. Mēs cilvēkiem sakam, jums ir jāvar, jums ir jāspēj, jums ir jālīdzinās Kristum un tā tālāk. Tā vietā, lai mēs sludinātu evaņģēliju, ka Dievs mums dod žēlistību, ka patiesībā mums ir jāmācās saņemt žēlistību. Un ka patiesībā ticības visspēcīgākā vieta ir apzināties, ka tu esi Dievu mīlēts, ka Dievs tevi ir piedevis. Un ka tā nabadzības vieta, kurā mēs kā sevi apzināmies kā grēcīgi cilvēki, nevis, lai mēs justos vainīgi, bet mēs, lai mēs to atzītu Dievu un ieaicinātu Dievu mīlestību savā dzīvē, savā ikdienā, savās domās, savā dvēselē un tā tālāk un tā tālāk. Tas, ko mēs uzņemam sevi, ja rāda mūsos kaut kādu stāvokli, ticības stāvokli, kādā mēs dzīvojam. Ja mūsu ticība nenes mums prieku, ja viņa nedāvina mums spēku, ja tad visdrīzāk mēs vienkārši uzņemam sevi vai nu nepareizu barību, vai nu uzņemam sevi nepareizu interpretāciju par to,
jo evaņģēlijas, mīļie draugi, mēs zinām, ir kas? Ir priecīgā vēsts. Un Pāvils saka, priecājieties, es jums saku vēlreiz, priecājieties. Un tikai nesakiet to depresīvam cilvēkam. Paldies! Iedrošinājumu un arī iedrošinājumu skatīties patiesībai atzīgi, skatīties arī uz mūsu aizspēdumiem. Aicināsim tagad māsu Sofiju, kas paturpinās tēmu par teoloģiju un to, kā mēs veidēt interpretējam dažās lietas. Es šodien gribēju ar jums arī parunāt par tādu lietu, ko mēs saucām garīgā teoloģija tumšā nakts. Katoļu svētie un arī daži pareizticīgie stāsta par tādu pieredzi, ka cilvēks jūt iekšēju tumsu. Šeit es jums gribu piedāvāt tādu fragmentu, ko ir ko uzrakstīja Sēta Māte Terēze no Kalkutas, ja mēs lasam šos vārdus, mēs varētu pateikt, ka viņa atrodas depresijā, jo viņa jūtas viena, nevajadzīga, atstāta, vientuļa, tukšums, tumsa. Dažreiz cilvēki, kuri ir nopietni praktizē garīgo dzīvi, sūdzas par to, ka viņa nejūt prieku skatoties uz skaistu dabu, klausoties mūziku, ka viņi zaudē prieku skatoties uz ārējo pasauli. Un mums kā arī garīgiem līdzgaidniekiem, garīgiem tēviem arī vai pastarājiem konsultantiem jāņem vērā, ka garīga teoloģija runā arī par tādu parādību, ko mēs saucam tumšā nakts. Un šodien es gribēju parunāt tieši konkrēti, kā atšķirt depresiju no tumšās nakts. Es šeit balstiešos Svētā Jāņa no Krusta teoloģijā. Protams, ka tad, kad Svētais Jānis no Krusta rakstīja savus darbus, 16. gadsimtā šīs iedzienas depresija nebija zināms. Viņš lieto vārdu melanholija, vienkārši aprakstot tādu psihisku stāvokli, kad cilvēks ir nomāks, ka viņam neko negribas, ka viņam nav enerģijas. Un viņš tieši salīdzina šo psihisku stāvokli ar šo stāvokli, garīgo stāvokli, ko mēs saucam par tumšo nakti. Un pirmais, kas ir ļoti svarīgi, runājot, kā atšķirt depresiju no tumšās nakts, tas ir runāt par cēloni. Pirmais, ja mēs runājam par depresiju, tā kā mēs esam dzirdējuši, ka mums stāstīja eksperti, speciālisti, ka cēlonis ir cilvēka psihiskajā dimensijā. Tas ir dabiskais cēlonis. Un tāpēc arī, tad, kad mēs meklējām, kā palīdzēt šiem cilvēkam, ir jāmeklē arī dabiskus līdzekļus, lai tam cilvēkam palīdzētu ar psihoterapiju, farmakoloģiskiem un citi dabiskiem līdzekļiem. Bet cēlonis ir tam, ka cilvēks jūtas atstāts vai tukšs vai tumsā varbūt arī Dieva šķīstījošā darbība. Un šeit mēs runājam par pārdevisko cēloni, tātad par Dieva žēlstības darbību cilvēka dvēselē. Un tad, kad iet runa par šo garīgo pārbaudījumu vai šķīstīšanas procesu, tad tādam cilvēkam mēs varam palīdzēt tad, ja dodam viņam garīgo padomu, kā pareizi uzvesties šajā tuksnesī vai arī šajā tumšajā naktī tieši no garīga viedokļa. Bet tā kā vēlreiz gribētu, lai mēs saprastu, kas ir tumšā nakts, pašu definīciju, kas par parādību, jo ne visas derīgas skolas runā par to, es vairāk par to runā tieši katoļu teoloģija. Tad, kad cilvēks tuvojas Dievam, apzināti tuvojas Dievam un viņa garīgajā ceļā var iestāties tāds posms,
kad Dieva šķīstojošās darbības rezultātā viņš izjūt sevi iekšēju tumsu, pamestību, tukšumu un bezspēcību. Un garīgi autori, tāpat arī svētais Jānis no Krusta, saka, ka šī nakts ir liela svētība. Saka, svētība, laimīga dvēsele, kas saņem šo žēlstību, ieiet naktī, jo nakts ir garīgas dzīves attīstības sastāvdaļa, tā ir tāda kā pārēja vai lietot bībeles valodu eksodus no dzīves, kur dominē egoisms un iekāris, uz dzīvi, kur valdē nesaudīga mīlestība, no vecā uz jauno cilvēku, tā kā saka apustulis Pāvils. Un es šeit ievietoju arī Jēzus vārdus, kad Jēzus mums dod bausti, kuru mēs nevaram paši ar saviem spēkiem izpildīt. Es jums dodu jaunu bausti, lai jūs cits mīlētu, cits mīlētu, ka es jūs esmu mīlējis. Mīlēt kā Kristus nozīmē atdot savu dzīvību par draugiem, atdot savu dzīvību par otru cilvēku. Un garīga teologija runāja par to, ka cilvēks, kas dzīvo garīgo dzīvi un ir sasniedzis mistiskās divas virsotnes, mīlu nevis ar savu spēku, bet ar svēto garu. Parastīcīgie lieto grieviski ļubīts svetim duham. Mīlēt ar svēto garu, tātad nevis ar savu spēku, bet ar dievišķo spēku, un mēs paši nekad saviem spēkiem nevaram to sasniegt. Protams, ka ļoti svarīgi cilvēka piepūle garīgajā dzīvē, bet lai cilvēks būtu kļūtu spējīgs mīlēt ar Dieva mīlestību, ar Kristus mīlestību, ir nepieciešama Dieva pārveidojošā darbība. Un tieši tad, kad cilvēks, kad Dievs darbojas dvēselē un cilvēks izjūt šo pārveidošo darbību, sakarā ar to, ka Dieva darbība pārsniedz cilvēkas dabiskās spējas, viņa izjūtas, viņa prātu, viss, kas ir viņa dabiskas pārsniedz, tāpēc arī šīs dabiskās spējas izjūt tādu tumsu, jo Dieva gaisma, Dieva darbība ir kā apžēlbina cilvēku, un viņš, kā saka, zaudē tādu kā kontroli par savu garīgo dzīvi, bet tikai tāpēc, kā Dievs grib viņu ievadīt citā dimensijā, kur vairāk viņš vada šo garīgo dzīvi. Tā ir tāda mistiska pieredze. Un Jānis no Krusta runā par sajūtu un gara nakti. Es vairāk runāšu šodien par sajūtu nakti, kaut otrajā slaidā jūs izlasiet Mātes Terēzes no Kolkutas vārdus, ar to mēs varam vairāk attiecināt uz šo gara nakti, uz šo vislielāku pārbaudījumu, bet Jānis no Krusta saka, ka visbiežāk garīgo tēvu praksē ir sastopama tieši sajūtu nakts. Bet ja mēs gribam atpazīt, vai mūsu priekšā ir cilvēks, kas ir, vai kam ir šīs pārbaudījumus sajūtu, kad viņš ir sajūtu naktī, vai viņam ir depresija, piemēram, un pirmais kritērijs, ka sajūtu naktī Dievs ieved cilvēkus, kas jau kādu laiku, tas uzraksta ilgāku laiku, apzināti praktizē garīgo dzīvi. Saka, sajūtu naktī neviens neiekrīt tāpat vienkārši pēkšņi. Tas ir Jānis no Krusta saka par šo aktīvo un pasīvo nakti. Tad aktīva nakts, tas, kad cilvēks pielieto daudz piepūles, daudz garīga darba, lai tuvotos Dievam. Un tad pirmais tāds faktors svarīgs, ka šis cilvēks ir jau saticis Kristu kā dzīvu personu un ir piedzīvojis atgriešanos. Šis cilvēks arī, kas, kuram var būt ir šī sajūta nakts, ir sakārtojis morālu dzīvi, šeit nevar būt runas par grēku. Tad šis cilvēks izvairās apzināti no nāvīga un pat no brīvprātīgie bišķi grēka, tad mīlestības dēļ cenšās dzīvot tīru morālu dzīvi nevainojumu. Trešais, ka šis cilvēks, un tas ir Jānis no Krusta ļoti svarīgs punkts, ka
šis cilvēks sistemātiski nopietni praktizē lūkšanas dzīvi, un ne tikai mutiskās lūkšanas, bet arī iekšējā lūkšana vai vārda apceri vai klusumā un pieņem sakramentus. Tātad šim cilvēkam ir iekšējā garīga pieredze attiecībās ar Dievu. Un arī savie pie garīga darba praktizē tikumus un strādā saviem nepilnībām. Tātad šie ir tādi kritēriji, kuri mums uzreiz var palīdzēt atšķirt vai cilvēks, kas mūsu priekšā ir vispār ir vērts, runāt par šo garīgo šķistīšanas procesu, vai tā ir vienkārši depresija, kas ir līdzīga savās izpausmēs. Un gada nakts, Jānis no Krusta saka, ka gada naktī Dievs ļauj izdzīvot izredzētajiem, kuri, piemēram, varbūt izvēlēti īpašiem visie baznīcā, un ir jau pārbaudīti Dieva draugi, tādus, kas saka, garīgus varoņus, mēs varam nosaukt, kā mazo Terēzi no bērna Jēzus, vai Kalkutas Terēze, Avilas Terēze, Jāna no Krusta, ir tādi, kas saka, Dieva varoņi, kuru Dievs pārbaudīja. Un cilvēks, kas iet gara naktī, mēs varam pateikt, ka viņam jau šī sajūta svēra tiek sakārtota, pateicoties līdzdarbībā ar Dievu žēlstību. Šis cilvēks pakāpeniski pāriet no dabiskas darbošanas un mīlestības veidu uz Dievišķo. Un gara nakts šķistīšanas rezultāti cilvēks kļūst spējīgs mīlēt Dievu ar viņa paša mīlestību, un tā kā ņemot vērā šo Kristus bausli un tuvāko ar Kristus mīlestību, tad atdot dzīvi par otru cilvēku. Tad vēlreiz gribu pasvītrot, ka ar saviem spēkiem cilvēks nav spējīgs sasniegt šo līmeni, mīlestības līmeni, tāpēc ir nepieciešama Dieva darbība. Un tālāk es gribētu konkrēti parunāt par kritērijiem, kurus Jānis no Krusta dod, kā atšķirt sajūtu naktī no, kā viņš raksta, no melanholijas vai no psihiskas nedispozīcijas. Viņš nesauc vārdu depresijas. Tad pirmā pazīme ir, ka tā ir, kā cilvēks praktizē lūkšanas dzīves, sāk izjūst garīgu sausumu. Pirms tam lūkšana pievilka, viņa ļoti labi jūtās lūkšanās, viņa bija spiltas sajūtas, prieks, un pēkšņi viņš neko nejūt, viņš nesaprot, kas notiek. Viņš nespēja raudz baudījumu garīgos vingrinājumus, jūt tukšumu un Dieva prombūtu, kā Dievs viņu ir atstājis. Bet šeit Jānis no Krusta dod tādu kritēriju. Lai mēs varētu atpazīt, vai tā ir psihiska nedispozīcija, jo, kad cilvēks ir nokris vai viņš ir depresijā, viņš arī viņam ir grūti lūkties, viņš nevar sakoncentrēties, nevar lasīt svētos rakstus. Un pati šī pazīme vēl nenorāda uz to, ka cilvēkam ir šī garīga šķīstīšana. Jānis no Krusta saka, ka ja mēs runājam par Dieva pārbaudījumu, tad šis cilvēks ne tikai neatrot šo mierinājumu lūkšanu un garīgojas vingrinājumus, bet arī neatrot prieku nevienā radītajā lietā. Praktisks piemērs, ja mēs runājam par cilvēku slimo ar depresiju, viņam ļoti palīdz mākslas terapija, labs koncerts, pastaiga pa mežu. Un tie ir tie dabiskie līdzekļi, kas palīdz cilvēkam, kas ir slims ar depresiju, bet cilvēks, kas atrodas šajā šķīstīšanas etapā, viņam nekas nedod mierinājumu. Viņš, piemēram, skatās uz dabas skatu, kas iepriekš viņš jūsmoja par dabu, viņš neko nejūt. Viņš dzird mūziku, un tā mūzika vēl pastiprinā šo tukšumu un ilgas pēc Dieva. Tad tā ir pirmā pazīme. Otrā pazīmē, ko dod Jānis no Krusta, ka cilvēks, viņš runā par to, ka cilvēks var sajust tādu garīgu sausumu, tāpēc, ka viņš kļūst remdens. Viņš nav pietiekami decīgs garīgajā dzīvē, un viņam vienkārši apnīk lūkšanas, viņam negribas iet vairs uz dievkalpojumiem, un tas vēl nenozīmē, ka viņam ir sajūtu nakts. Tas var būt vienkārši dedzīgus trūkums. Un tāpēc Jānis no Krusta saka, ka, lai mēs varētu atpazīt, vai tā ir sajūta nakts,
ka cilvēks pat nejūtot šo Dieva klātbūtni, viņš iet uz lūkšanu kā uz krusta ceļu, viņam tas sagādā lielas ciešanas, tomēr nepārstāja ar ilgām viņu meklēt, atcerēties par Dievu, iekšēji atkārtojot ticības, cerības un mīlestības aktus, kaut neko nejūtu. Tad viņš visu laiku ar ilgām Dievu meklē, nekad cenšās neaizmirst. Un, kas ir ļoti svarīgs kritērijs, ja mēs runājam, kā atpazīt šo sajūtu nakti no depresijas, neskatoties uz šo iekšēju sausumu, ka cilvēks nevar mierinājumu, garīgos negrinājumu, šis cilvēks ir tedzīgs kalpošanā, viņam ir daudz enerģijas, viņš grib sevi dot citiem, un tieši otrādi, tad, kad viņš iet šajā pārbaudījumā, viņam rodas vēlme sevi dot, kalpot, kaut kādā veidā savādāk Dievam, aiz parādīt savu mīlestību. Un šis cilvēks nav koncentrēts uz sevi, jo mēs zinām, ka nu, cilvēks, kad viņam ir depresija, viņam ir tendence koncentrēties uz sevi, tas nav nekas, es domāju, negatīvs šeit vienkārši, nu, tāpēc, ka viņš netiek galā ar sevi. Un vēl viens kriterijs, ka šo cilvēku, kuri pievelk klusums, vēlmē būt vienatnē ar Dievu, pateiktu, varbūt psihiatri, ka viņš grib izolēties, vai ne, viņš grib būt viens. Bet šeit šī vēlme ir, kā saka, Dieva iedvesmota, viņš grib palikt Dieva klātbūtnē, un arī praktizēt šo lūkšanu bez kaut kādas diskursīvas apceres. Vienkārši būtu Dieva priekšā. Un trešā pazīmē jau pēdējā, ka cilvēks, kas ieiet šajā sajūtu naktī, vairs nav spējis praktizēt meditāciju vai apceri, kā mēs sakam, ar iztēlu sajūtu palīdzību, viņš nevar, viņam grūt iztēloties, viņš nevar pielietot diskursīvu domāšanu lūkšanā, viņš to jūt tādu nepatiku pret tādu aktīvu darbību lūkšanā, viņš grib palikt mierā Dievu klātbūtnē. Tāpēc, kā Dievs ar savu darbību ir kā aptur dabiskās iztēles spējas un sajūtas, lai ielietu dvēseli garīgu kontemplāciju. Kontemplācija, tā ir dāvana, kuru Dievs dod, tā ir garīga Dieva uzlūkošana. Tas ir ļoti svarīgi, šis posms garīgajā dzīvē, tāpēc, ka ļoti daudz mums nodara pāri mums un nepareizi priekšstati par Dievu. Un, ka mēs, piemēram, dažreiz Dievu iedomājamies kā kaut kādu despotu un projektējam, piemēram, savu mīsīgu tēvu uz to Dieva tēlu. Tieši šis ir pirmais solis, ka Dievs attīra cilvēka apziņu no šiem priekšstatiem, par Dievu, jo cilvēks vairs nevar iztēloties ar savu, lietot savas psihiskas spējas, un Dievs ielēja kontemplācija ar žēlastību, kad ar sirdi Dievs, cilvēks uzlūko Dievu tāds, kāds viņš ir. Bet šo žēlastību īpaši pašos sākumos cilvēkam grūti atpazīt un sajust, un viņš ar sajūtām neko nejūt, un tāpēc cilvēks jūtas pamests tumsā tukšumā. Bet tad, kad beidzas lūkšana, tas arī paradoksāli, ka šis cilvēks jūt pēc lūkšanas tādu lielāku spēku un garīgu stiprinājumu un gatavību galvot Dievam ar lielāku dedzību. Es domāju, ka šie kritērija mums diezgan skaidri parāda, ka depresija un tumšā nakts nav viens un tas pats. Jā, un šī garīga šķīstīšanas procesa mērķis ir, lai mēs dzīvu, lai mēs mīlētu Dievu ar viņa pašu mīlestību, tā kā Jēzus un Evaņģēlija, lai mīlestība ar kādu tu mani mīlē būtu viņos un es viņos. Paldies! Paldies, mācēs Satie, par šo tik ļoti precīzo nošķīrumu. Šim, es domāju, diezgan retajam fenomenam, jo noteikti tie nav 7% populācijā, kas piedzīvo šādu veidu iekšēji sajūtu nakti. Pēc drošiem daudz biežāk cilvēki dodas pie psihoterapeita, tad, kad jūtas skumji. Lūksim, Ilona, pastāstīt, kas notiek psihoterapeita kabinetā? Es varētu piebilst, ka klīnikā pie manas dodas tad nodīmē jau faktors tērots vai kāds cik, tad jā, ir tūpjumi.
Jā, tagad par citam. To es noteikti varētu parakstīties, jau daudz, kas te ir izskanējis. Pirmais teikums, ar kuras parakstos, ko teica Krists, tad, kad es saņēmu šo ēpastu, es arī līdzīgi domāju, kas tur. Un labi, es varētu arī noteikti uzsvērt to, ka tā kā depresija nav viens cēlons, tad arī šis veids, kā palīdzēt vai kā izkļūt no jums, nevarētu būt pa vienu paciņu ieņems, tāpēc šī profesionāla komanda noteikti ir atbalstām. Vēl saprot, ka es neesmu tik gara, lai varētu runāt. Un arī jāatzīst, ka, ja es šobrīd veidotu slaidus, viņi būtu mazliet savādāk, jo nu, jau viss, kas citāds galvo. Bet, nu, tad es varētu sākt, un man vajag kārstēt arī. Bet, pirms es sāku sagatavot kognitīvu vihorālā terapija, cik ir šis vārds salikums pazīstams vai varbūt piedzīvot šis terapijas veids vai kaut kas zināms, tad varbūt jūs varat pacelt roku. Jā. Jā. Tas varbūt tie, kas jau ir kaut ko dzirdējuši, nedzirdējuši neko jaunu. Tie, kas nav dzirdējuši, man uzreiz jāatvainojas, ka 10 minūtes man nesanāks visu izstāstīt. Bet tu to galvenais mēģināšu pateikt. Un pirmais galvenais ir šis kungs, kurš jāatzīst tiešām, ir nu, ar savu terapiju pierādījis viņas tādu veselīgumu, jo viņam šobrīd ir 94 gadi, un viņš ir vēl joprojām aktīvs un nes savu ieguldījumu un kognitīvās behaviorālās terapijas izpētē. Un jā, viņam ir tēmas tikai paplašina un paplašina, un zināms, ka kognitīvās behaviorālās terapijas sākās līdz ar doktora Aaron Beka darbu tieši ar depresijas pacientiem. Šobrīd viņa interese ir paplašinājusies un skatāvīja šizofrēnijas spektru un daudzus citus traucējumus. Un viņa galvenā ideja ir par to, ka pastāv tāda savu veidu saistības ar četriem, es to saucu par ritiņiem, un es mēģināšu arī stāstīt jums tā, kā es to vadu grupās, bez varbūt šobrīd atsaucas uz zinātniskiem pētījumiem, kad viņu ir ļoti daudz. Bet nu, tā, lai to varētu ikdienā lietot, un tie četri ritmi, kas savā starpā sadarbojas, ir domas, emocijas, fiziskās sajūtas, sirdiskās sajūtas un uzvedība. Un tā kā tas ir sistēmas princips, līdzīgi kā pulksnīs, zobratīni griežās komandā, tad pietiek iesākt darbu kaut ar vienu no šiem zobratīņiem, un mēs varam sagaidīt mazas, bet tomēr tāds izmaiņas. No manas skatu punktā depresija kopumā ir mazo niāšu terapija, kas nav par to, ka viss uzreiz vai nekas, bet pa maziem solīšiem, un tad es varu iestarpināt varbūt nu, tos vārds, kas man ir vēl svarīgi bijuši no garīgiem skolotājiem, un tā bija mana Terēze, kas teica, ka mēs varam lielas lietas, bet mazas ar lielu mīlestību, un tad šis droši vien ir tas ceļš, kā mēs strādājam kognitīvu behaviorālā terapijā. Vēl arī tie, kas zina vai tie, kas kaut ko ir dzirdējuši par kognitīvu behaviorālā terapiju, uzreiz gribas izkliedēt tādu varbūt mītu, ka šī terapija, kas strādā tikai virspusē vai tikai ar domām, ka nav svarīgas pagātnes pieredze vai nav svarīgas emocijas vai attiecības, tā nav. Ir ļoti liela daļa attiecību daļa šajā terapijā, un pirmās izmaiņas sākas tiešām no attieksmes vai no šīs sadarbības ar klientu, kā mēs nu, pret viņu izturamies, kā mēs izjūtām viņu. Un tā ir tāda pirmā pieredze, ko cilvēks piedzīvo savādāk nekā ir bijis līdz šim. Otrais, par ko var, ko Aaron Becks runāja par kognitīvu behavioroterapiju, un tātad arī par terapiju depresijas klientiem, ir šī ideja par to, ka mums jāapskata šis traucējums trijos līmeņos, kā arī kurš, ar kuru mēs strādājam kognitīvu behavioroterapijas ietvaros, un tā ir runa par, ja metaforiski mēs skatāmies par sapnēm, tātad kaut kas cilvēku pieredzē ir sācis veidot šo no attieksmi, šo uztveri nu, par sevi, kā piemēram par nevērtību. Un ļoti bieži to nevar tā atpazīt, un cilvēks varbūt pat nespēj to tā definējums,
bet sāk parādīties dažādas nejaušas uzvedībā, dažādas prasības pret sevi, kā man ir jādzīvo, lai es nejustos nevērtīgs. Piemēram, man ir jāizdara viss ļoti perfekti, es nevaru kļūdīties, visiem ir mani jāmīlu, es nedrīkstu atteikt. Ļoti daudz tādi uzstādījumi, kas sāk kā palīdzēt izdzīvot, lai nepīdzīvot to nevērtības sajūtu. Tad tas, ko es minēju, tie likumi, kā man ir jādzīvot, tas būtu šajā kokā stumbrs, un tad tā augšējā lapotne, tās ir lapas, jeb automātiskās domas, kas uzplaukst katrā situācijā, un bieži vien viņas ir tāds, ko mēs sākumā nepamanām, bet var tikai pamanīt, piemēram, emocionāla reakcija vai uzvedība, un tad pamazām ar cilvēku vai klientu runājot, viņš sāk atpazīt, ievērot, kad savā dažādās situācijās viņš varbūt reaģē līdzīgi. Un tad terapijas uzdevums ir no šī augšējā līmeņa pamazām virzīties uz to sapņu līmeni, un mēs nevaram izravēt lietas, kas ir iestādītas, vai mēs nevaram atmācīt, iemācīt uzvedību, bet mēs varam aktivizēt vai iemācīt jaunu attieksmi pret sevi, vai piedzīvot jaunu pieredzi un tādā veidā līdzsvarot. Man eksāmeni jautājums, kad es lieku eksāmeni par kognitīvu pikarālu terapiju, bija tieši par šīm pamatpārliecībām, un es kā jau iedāsmas pilns jaunas speciālas teicu, protams, mēs mainām, mēs visu cērtam nosastāvam vietā, bet jāatzīst, ka tomēr varētu būt runa par līdzsvarošanu. Kas nozīmē, ka kādā stresa situācija vai grūtā situācija ir kāda schēma, lai sapņi var atkal aktivizēties. Bet labā ziņa, ka vienmēr kāpjot no krīzes ārā, mēs apgūstam kādas zināšanas iemaņas pieredzes vai prasmes, kas palīdz uz lietām skatīties pa jaunam vai varbūt adaptīvāk. Pēdējais es vēl gribētu vienu mītu izkliedēt, ka kognitīva pikarālā terapija nav par pozitīvu domāšanu. Mēs nemainām, ka tagad viss būs ideāli, es esmu pats labākais, viss būs vienmēr labi. Mēs mēģinām ieraudzīt tādu realitātu, uz tādu realistisku domāšanu. Un tur ir, protams, dažādas metodas, kā ar to strādāt. Diemžēl es šodien visu nevarēšu izstāstīt, bet jūs varat par to painteresēties. Man ir maz palīdzība, es jau pirms no stāvi šitā, tad no, ne, šitā, es kādībā, jā, sādē, jā, ir tālāk. Nu, te arī pats depresijas modelis, un es domāju, ka šeit mēs varētu saredzēt, ka viņš nav pretrunā arī no iepriekš teiktā. Mēs redzam, jā, ka ir iedzimta predispozīcija, piemēram, zemam enerģijas līmenim, vai ir arī jau paaudzēs kādam bijusi depresija. Un tad tālāk, ko pieliek klāt kognitīva pikarālā terapija, ka ir šī disfunkcionāla schēma attīstīt bērnībā, kā piemēram iemācītā bezpalīdzība. Cilvēkam, klientam ir šī pārliecība, ka man nesanāks, es nevaru, nav jēga mēģināt. Un šim par iemeslu varbūt dažādas dzīves pieredze, dažādi cilvēku attieksmes, un tas tikai saglabāja šī informācija iesēdojas, un viņi var gulēt kādu laiku un neizpausties, kā arī tāds doktors Tērons, ka nevis aktivizējas, kas mūsos ir, bet kāda situācija viņu var palaist vai triggerēt, aktivizēt. Un tā no kognitīvās behaviorālās terapijas skatpunkta nevienmēr ir tikai negatīva situācija. Piemēram, ja cilvēkam ir ļoti daudz tādu dzīves likumu par to, cik man jābūt perfektam, cik atbildīgam, cik es ko nevaru vai varu, tad, piemēram, arī paaugstināšana darbā vai bērniņa piedzimšana, ne tikai kā pēcdepresija, viņi var palaist tāds šo schēmas aktivāciju. Un tad tālāk tā schēma jau šī pārliecība izpaušas ikdienas depresīvās domās, tēlos, un cilvēkam notiek fokusēšanās uz neveiksmēm, fokusēšanās uz to, kas neizdodas un kā neizdosies. Nu, un kā jau tas, kā jūs atceraties mūsu mašīnu ar četriem ritiņiem, tas ietekmē uzvedību. Ja es esmu pārliecināts, ka man nesanāks, diezgan loģiski, ka cilvēkam nav liela motivācija vai liela vēle iesaistīties un tā kā likt galvu cilvēku. Tad ļoti bieži ir šī izvairīšanās uzvedība. Un
tas nostiprina vai pastiprina negatīvu skatījumu par sevi, pasauli vai citiem un ietekmē dzīves kvalitāti. Ja es atgriežos, mēs ieskicējuši to mūsu koka idejas, tad šīs pamatpārliecības varbūt ne tikai par sevi, bet tāpat arī par citiem un apkārtējo pasauli. Un ļoti bieži cilvēki depresija vai arī no citiem traucējumiem, piemēram, trauksmes, viņi paši nepamana to, kā viņi domā par sevi slikti, vai to, ka viņi ir nevērtīgi, vai ir liels bažas kļūdīties, bet viņi šo uzskatu projicē uz citiem cilvēkiem, un tad zināk, nu jā, es to nu, nevaru nedarīt, jo tad tie citi, viņi būs dusmīgi, neapmierināti vai kritiski, vai domās, ka es esmu nevērtīgs, un tad nevis mēs noskatām, ka šīs domas, mēs biežāk domājam paši, nemaz nav citi jāmeklē. Un dzirdot savu klientu stāstus, es varu saprast, kā veidos pārliecības par apkārtējo pasauli. Ļoti bieži stāsti, ko es sadzirdu, ir nu, tā, kā mēs dzīvotu atkal karā. Jo ir bijuši daudz ļoti dramatiskas dzīves pieredzes, kā piemēram bija jāceļās naktī un jāskrien prom uz tiktu māju. Vai, nu, jākomāp jāstāvis vecākiem priekšā, lai kāds, nu, nezinu, viens otru nenosit, un šo atbildību ļoti bieži uzņemās bērni. Tad tās pārliecības par apkārtējo pasauli un citiem, viņas tiemžēl veidojas tāds, bieži neatrunāts, bet ne visai, nu, tā kā tāds labvēlīgs attīstībai. Un tad mūsu darbs ir jāšo mainīt. Un šīs schēmas vai pārliecības, viņas ir kā tāds filtrs vai magnēts vai brilles, kā, no kurām man tā metafora patīk. Nu, piemēram, ja es jūtos nevērtīga, un mēs varētu paņemt to metaforu par to figūru kastī. Jūs zinu, bērniem tāds rodeļīgs ir. Un man ir iekšējais schēma, kas esmu nevērtīga, un tā varētu būt trīstūra veidā. Un nāk informācija, zinu, varbūt daktars tēlās pasaka, ka es esmu labi strādājusi, tas tāds aplītis, var to aplīt ievikt trīstūra formā? Nevar. Un es īsti nevaru šo informāciju uzņemt. Un tad es šeit, nē, man jau tikai tā paveicās, un tas ir visbiežāk, tad cilvēki arī neprasīs simptomātiku veiksmes piedēvē ārējiem apstākļiem. Nu, paveicās, gadījās, jūs jau tāds laikums, nu, ko tad citu teiks, nu, spēc, ka jāsavadarnies. Un neveiksmes tās gan uz sevi. Es to nevarēju, es nemāku, man nesanāk. Un tā, un tad liekas, bet es ar šiem slavēju no rīta, līdz vēl, nu, kas par vainu, nevar šo informāciju uzņemt. Un es esmu diezgan noturīgs laikā, ja man būtu daudz laika, kura man laikam nav. Es varu visās piemērs pastāstīt, bet es tiešām gribētu, cik man ir minūtes? 5. Tiešām. Kas tiem pie kuras laikas esam? No, es tiešām varu pateikšu piemērs. Varbūt mazā, mēs kā materēs, labāk mazā, mazēm solīšanu nekā padaus. Par to, kā strādā schēma par nevērtību. Un to apraksta Ārons Veks par pacientu, kas gaida ārstu uzgaidāmajā telpā. Ja cilvēks ar šo nevērtības schēmu, viņš gaida un ārsts kavējas. Kā jūs domājat, kādas domas parādās? Ne, nu skaidrs, es jau neesmu tik vērtīgs, lai atnāktu uz laikā man konsultēt. Nu jā, nu labi, to kaut kā tik vēl. Nākamajā dienā, piemēram, ārsts ir ieties ātrāk un ir parādījies kādu minūti, tad ātrāk iespēja paņemt visu ar to nāciet, nu, mums 10 minūtes pirms laika, bet nāciet, un tad varētu būt viss labi. Nē, mans gadījums droši vien tik grūts un vesterīgs, ka paredzētu laiku, protams, nepietiek. Ok, nu, vēl ir ļoti jauka opcija, ka nu, varētu paņemt laikā. Nu, bet tagad būs viss labi? Nē. Schēma darbos, ka nē. Nu, tāds konvejers, ko tu tev ir sagaidīt? Tad, ja kura situācija tiek izfiltrēša tev šo filtru, un to tiešām cilvēki neuzinās pašu, tad mēs ņemam visu, ko palīdzēt, tā skaitā arī jā, testus, ja vajag, lai nu, ieraudzītu kaut ko, ko nevar vārdus nosakt. Nu, lūk, tātad, pats jums likumiem, jo es jau pieminēju, tie varbūt kompensatori, kā man ir ļoti daudz, kas jādara, kāda man ir jābūt,
tā nedrīkst to vai nedrīkst šo, un tāpat arī izvairīšanās, es pasteicos jau nosaukļiem, tad es nedrīkstu kļūdīties. Un jau, man liekas, arī Kristis pieminēja, ka man viss jādara pašām, ka nevar lūgt palīdzību. Un šis ir viens no likumiem, ka nu skaidrs, ka, piemēram, slimo tikai vāļi, tas tiešām eksistē, un to dzirdot, nu reizēm sirds sažņotas, un cilvēki tik daudz savi ierobežam, kā jāizliet, un tad mēs mēģinām kaut vai realistis to uzskat, jo paskatīties, ka ir jau taču palīdzības, ko mēs atļaujamies lūk, nu zinu, naglas jau neviens negatavo pats, nu tomēr aiziet uz veikalu, tad kāpēc par savu veselību, jā, mēs nodamjam, ka ir pašiem jātiek, es nezinu, es nesaku, ka vienmēr ir jaunāk pēc tās palīdzības, bet jā, nu viņi ir, nu tad varētu saku atļaut. Un tādu likumu saraksts ir garš un plašs, un viss tas cilvēkam, diemžēl, dzīves laikā sabeidos. Un tad tas, ko metafora, ko es mēģinu teikt, ka ir jau ok, ka tie likumi izstrādājās kādā dzīves posmā, un viņi noteikti tad palīdzēja. Tad nebija cita veida, kā izdzīvo, piemēram, jā, man vajadzēja būt perfektam, mācīties labi, jo tad man nekritizēja vai nepēja vai neliku ziņa. Bet tagad, kad es esmu pieaudzis, situācija ir cita. Bet, kad likums paliek tas pats, viņš sāk bremzēt. Un tā vienkāršā metafora ir, ja bija ceļa remonts, un zīme stāvēja 30, tas ir ļoti veselīgi un vajadzīgi. Bet, ja ceļu saremontē, bet zīme paliek 30, tas sāk buksēt. Un arī šie dzīves likumi, viņi sāk buksēt, un mēs sākam mēģināt viņus, nu, veidot un eksperimentēt, lai viņi varētu būt arī tādi elastīvāki. Liels darbs ir ar automātiskajām domām, un redziet, šeit man jāsaka, prāts var pārveidot L par debesīm, debesīm par L. Un vēl senāk ideja par mūsu domu vai prāta spēju ir no senā Epiktetu laikiem, liek piebilst, ka viņš bija vergs. Un viņa ideja ir par to, ka cilvēks necieš no notikumiem, bet no notikuma interpretācijas. Un ja mums atkal būtu laiks, mēs varētu uztaisīt vienu jauku eksperimentu, un šeit ir apmēram, mēs nezinu, 100 cilvēku, un es varētu piedzīvot, ka vienā situācijā esot, katram varbūt savu niansu, kā viņš ieraug vai uztver situāciju. Un, bet, diemžēl, mums ir tās saucamās domāšanas kļūdes, ko arī atpasīs kognitīva behaviorālā terapija, un mēģina šo informāciju dalīties arī ar klientiem, lai viņi to sāk atpazīt. Un, kā jūs redzat, tie paši nosaukumi, viņus ir daudz, bet tie nosaukumi mazliet jau raksturo, par ko ir runa. Un, ja jums ir interesi, ir grāmata latviešu valodā, viņi ir izdot 2015. gadā. Viņas autors ir Artūrs Frīmans, kas ir Iron Beck, tāds liecvērtnieks. Viņi saucās, kā būtu, ja būtu, un viņi ir tieši par domāšanas kļūdām. Bet, laikam, nelabā ziņa, ka es nezinu, vai viņi vairs var nopirkt. Bet cerēsim, ka jā. Es pateikšu, kas man liekas, kas ir ļoti traucējoši, tiešām ļoti traucējoši. Viņas visas ir arī depresijas pacientiem. Viņas īstenībā mums ir arī mums pašiem visas, tik jautājums, ka viņas ietekmē ikdien. Piemēram, šī doma lasīšana, tā ir viena fantastiska domāšanas kļūda. Nu, ir viennozīmīgi skaidrs, kāpēc nakteris tagad uz mani neskatās, jo? Viņam ir vienkārši kalns, tad es rītā aiziešu uz darbu, diez vai runās. Kādas domāšanas kļūdas manā jaukajā doma gaitā jūs varētu pamanīt? Nu, viena bija doma lasīšana. Tad es zinu, ko viņš domā. Un liela bērna ir tajā, ka, nu, maskai es zinu, ko viņš domā, es atbilstoši sāku jau rīkoties, un, piemēram, es jau varētu ieturāt lūgumu. Nu, tad nākotas paredzēšana un plus kādus paredzēšana mani atlaidīs. Neskatījās uz mani, nerunājās, atlaidīs. Un pozitīvās informācijas ignorēšana, piemēram, ka jūs smējāties, nu, kas varētu būt tāds jauka zīme. Bet, jā, diemžēl šis strādā. Un, nu, tā kā tās brīvos, un to nevar, nu, to realitāti nevar ieraudzīt. Kamēr to neapzīt, un tad apzināt nesāk mainīt. Cik man ir vairākamies piecīnās pēkšās. Labi, ko darīt? Nu, tev arī varētu rīt. Es tiešām
tiešām, es labprāt beigtu, jo ir tik daudz, ko jāstās. Bet es fokusēšos tikai saistībā ar uzvedību, jo nav iespējams izstāstīt. Bet mēs strādājam tātad ar visiem šiem līmeņiem, ar saknēm, kas paredz darbu ar sāpīgām un dažādām atmiņām. Viņu pārrakstīšana, tā ir vesela tehnikas un tā, darbs ar dzīves likumiem, darbs ar automatiskām domām. Bet jo dzīvāk cilvēks ir depresija, jo, protams, mēs varam fokusēties uz šo uzvedības vai ķermenisko ritmeņu, tā varētu teikt. Nu, īsumā, pamatīdējas, jā, kad mēs darbojamies ar kādu no šīm te četrām rimbulīšiem, un ļoti svarīgs ir izmaiņas uzvedībā. Bet, jo zinu, te es apvienošu jau tādus divus slaidus. Varbūt šeit kāds zālē zina, par ko es tagad teikšu, es būtu priecīgi, jo mēs pēc tam varētu pienākt klāt. Bet ir ārkārtīgi jauks ceļojums latviešu valodā, un autors ir latviešu dzejnieks, mūsdienu latviešu dzejnieks, kuram es diemžēl esmu aizmirst uz vārdu. Bet ja jūs atpazīstat, par ko es saku, tad jūs pienācīt, es būšu pateicīgi, jo es viņu labprāt citēju. Jo es izmantoju četrīnu no dzejoļa, kas ļoti raksturo, kas notiek, ja ir depresija. Un arī, nu, cilvēkiem, kam nav depresija, arī šis ir raksturība. Bet dzejoļa viens skan tā, ka šodien tieši pusgads kopš no rītdienas es sākšu skriet. Tad šodien vēl ne, šodien to vēl nedarīšu un šo vēl nedarīšu. Jo nav īstā diena, un tā atliekas vesels saraksts ar lietām, ko kādreiz cilvēks, kas nav, kamēr nebija piedzīvota depresija, darīja, ko baudīja. Un tad bieži vien sanāk tā, ka viss, kas ir noņēmis, kas bija svarīgi, mēs varētu teikt, kas bija svarīgi cilvēku dvēselē, un sanāk sēdēt vienam mājās bez kādiem, nezinu, sev svarīgām aktivitātēm, un viņas visu laiku tiek atlikts. Un tad es saku, ka pielieciet jebkuru šādā situācijā, viņš nebūs laimīgs, tas nav stāsts tikai par jums ir depresija vai nē. Un tad jāsāk tie maziem solīšanas no palīdzēt. Kaut vai 5 minūtes, kas teica, te ir tas klās, nevajag no sevis prasīt, ka jūs tagad noskriesiet 3 kilometrus, ja jūs 3 dienas gulējāt gultā. Nu, varbūt 5 pietupieni. Mazie solīši, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Un, jā, redziet, šodien tieši pusgads, kopš rītdienas sāks šķiet. Nu, un tad šī izmērīšanās viņa diemžēl rok to depresiju dziļāk. Un es atkal varētu citēt jauku tautā iegājušos bildi, kur ir uzīmēts cilvēks bedrē ar lāpstu. Un tur ir pieraksts ir tāds paraksts, ka, ja jums ir kādreiz dzīvē ir gadījies iekļūt bedrē, pirmās, kas ir jādara, ir jāpārstāj raktu. Bet tā ir, un es domāju, ja šo varētu, ja man, ja šo varētu paņemt, nevajadzētu varbūt arī nākt uz darbību. Nu, bet jāpārskāja rakt, nevajag padarīt situāciju sliktāk. Un ja mēs varētu sarunāt kaut par tām 5 minūtēm, tas būtu vienkārši jā. Nu, tad no visām aņām mēs to mēģinām darīt. Tāpat jāmēģina uzrunāt šīs dažādās ilūzijas par to, ka vēlāk būs labāk apstākt. Vai tad, kad man gribēsies, vai tad, kad man būs motivācija, es to darīšu. Nav iespējams sagaidīt motivāciju un gribēšanu, ja ir depresija. Viņa vienkārši neatnāk. Jūs zināt, ir teiciens, ka apetīti rodas ēdot, un šis ir tas stāsts. Un tas, ko es mēģinu teikt saviem klientiem, ir aktivizācija, lai kā tā būtu, ko mēs norunājam, tas ir jūsu ārstēšanas plāns, tas ir jūsu ārstēšana. Un ko mēs darām, ja doktors Tērāts ir izrakstījis zāles, nu, neviens neņem rokā un neapspriež. Nē, šitās ir tāds balts, es jau vispār balts negribēju. Es gribēju rozā. Viņas ir maziņas, es gribēju lielas. Nē, šitās es nedzeršu. Nē, tā nenotiek. Viss tādēļ man ir zāles, man ir jādzer garšīgas, negaršīgas, smukas, nesmukas, es viņas ceru. Nu, tad, piemēram, fiziskā aktivācija ir tādas pašas zāles. Nu, ko tur apspriest patīk, bet nevar sagaidīt, ka tas patīks. Vismaz šajā posmā. Vispirms ir jāsāk darīt, un tad mēs varam gaidīt, ka tas varbūt iepatiks, kāds varbūt ne. Ne visas zāles, kā es teicu, garšīgas. Nu tā, laikam jau man ir gandrīz jāiet. Un šī ir ļoti jauka, ka viņi nevar sagazēt, bet tur ir ideja tā.
Tad, kad es jūtos labi, es daru kaut ko patīkamu. Kā es jūtos patīkamu? Tad, kad man ir slikti, es nedaru neko patīkamu. Kā es jūtos? Nu, nekā patīkamu. Mums redzēs šīs divas lietas tā kā sasver. Tad, kad es jūtos slikti, es daru kaut ko patīkamu. Un labi, es vēl tajā dienā nejūtu to gandarību, jo tā ir depresija. Bet, ja es tajā apkārtu ūdeni nelieku, nu nevar ieraudzīt to ūdeni. Vajag laiku, lai tas sāk pilēt pa drusciņai tās patīkumās aktivitātes, kas ir viens no šīm tā kā stratēģijām, ko mēs plānojam. Jā, es pārspēju, te ir dažādi šie te, bet ideiski ir šī baudīšana vai priekasa, jo viņi ir tā kā prasme, kas ir jāatlūst atpakaļ. Un vēl ir ļoti būtiski, tā kā depresijas pacienta ir šī te uzstādījums visu vai neko, tad mums ir jāmazina, ka nevis tagad jāstrien katru dienu tie 3 kilometri, bet pietiks, ja vismaz pirmais solis būs mājās pāris pietupiet, tā kā mazināt tās lielas gaidas. Un šeit ir šī ideja par depresijas spirāli, ja es izvairos un neeju, es kļītu depresijā dziļāk. Un pirmajā brīdī, kā ir, paldies Dievam, no jāiet tur runāties, bet ilgtermiņā, diemžēl, tas padara situācijas sliktāk. Un šis ir tā kā depresijas analīzes, kā varētu teikt, beidzot, mums ir kaut kas redzams. Mēs lūdzam cilvēks novērtēt un pierakstīt, ko viņi dara dienā. Šeit ir diezgan tā skaidri, guļu gultā, bet ļoti bieži šajos ierakstos ziniet, kas parādās, es neko nedarīju. Ko ar to darīt? Es nezinu. Es mēģinu noskatot, kā izskatījās nekām nedarīšana. Ja sēdēju, tad sēdēju. Jo gulēju, tad gulēju. Man bija kungs, kurš arī bija sarakstījis visu dienu, es neko nedarīju, es neko nedarīju. Bet man jāatzīst, ka tas nav drusciņi no tādas sociālā ietekmē. Nu, neredzi tie vārdi skan no citiem, no paša. Un tad mēs sākām skatrot, kā izskatījās nekām nedarīšana. Izrādījās, ka viņš bija klaudījis kaķi. Un tas bija pamainījis, redzēt, šeit ir tiek novērtāts, cik liela piepūla fiksies, tas veicina kādu prieka vai tādu gandarījumu sajūtu un arī garstāvo. Un viņa gadījumā tā nekā nedarīšana, kas izskatījās kā kaķa klaudīšana, bija mazliet ietekmējusi to iekšējo pašsajūtu. Un tad izrādījās arī, ka kaķi ir klauda un tad baro un ķemē. Un vispār pēc mums izglābu. Tad viņš vēlēkās pēc varības un tad arī sījums ir vēl. Nu, kaut kā tā. Bet ko mēs redzam pēdējā, šis tiešām praktiski pēdējais laiks, ko mēs redzam šeit? Nu, depresijas cilvēks varētu teikt traktadienu. Bet ko mēs redzam? Šeit, piemēram, ir mīnus 2. Te ir mīnus 2,5, bet ir bijis mīnus 3. Un tad tomēr mazās izmaiņas ir. Un ja mēs prasīsim, vai tev bija kādu brīdi labāk, droši vien atbildi būs nē. Ja mēs prasīsim, vai tev bija kādu brīdi sliktāk, tas parādīties. Un tādā vienā mēs mēģinām parādīt šīs mazās šūpošanās. Un tad jau to vadam un plānot apzinātā. Jo ir svarīgi, lai cilvēks to ierāda. Nu, un tad, nu, kur vērsties pēc palīdzības? Nezinu, vai drīkstēja, bet es tomēr uzrakstīju, ka viens stacionāri atrodas Lermonta viela un Veldras iela, kas ir bezmaksas pakalpojums, daktars varētu izstāstīt, kā tur nokļūt. Un tie novēlējumi vārdi aptuveni ir tādi, ka sāciet ar to, kas jums ir, tad ja jums ir bailes, nedrūkšība, negribēšana, jūs tā kā patvēl, turstīt piedziļot, tad, bet sāciet, galvenais sāciet. Un pēdējais Japāņu haiku, kas saka, ka mums ir saulēns dienas un mums ir lietēns dienas. Tas ir veids, kā puķi sauk. Lai izdodas. Viss.